pasākumu, mākslinieku uzstāšanās, izstādes, radošās darbnīcas un citas aktivitātes. Rīgas kā 2014. Gada Eiropas kultūras galvaspilsētas sešas tematiskās līnijas šodien tika ieskicētas Centrālajā tirgū un Starptautiskajā autoostā. Eiropas kultūras gadu atklājot par mūzikas, teātru un citu radošo izpausmju mājvietu kļuvis Rīgas Centrālā tirgus. Piena paviljonā iespējams apceļot Rīgu pagātnē, savukārt sakņu paviljons pārvērties par skaņu laboratoriju. Sakņu paviljonā starp bietēm, burkāniem un skābētiem kāpostiem rosās DJ, kas vilina skaņu no dārziņiem. Iespējams nofotografēties īpašā portretu darbnīcā. Interesentiem tiek piedāvāts noskatīties arī īpašu video programmu un improvizācijas teātra priekšnesumus. Uz sakņu paviljona pārcēlusies arī radio studija, kur notiek dzīvie koncerti. Mēs to saucam par iedzīvošanos, jo tas, ko mēs darām, mēs varam vaļā vienu no tematiskajām līnijām Rīga 2014 Eiropas kultūras galvaspilsētē. Tematiskā līnija saucas izdzīvošanas komplekts. Un zem šī nosaukuma gada garumā būs, ja nemaldos, kādi 30-40 dažādi projekti un norises. Zivļu paviljonā tikmēr visas aktivitātes saistītas par un ap dzintaru. Apmeklētājiem iespējams iejusties kā dzintarā sastingušai fosīlijai, gan spēlēt atjautības spēles. Dažādas aktivitātes norisinājās visos Centrālā tirgus paviljonos. Šeit tieši visvairāk man patīk tas, kad ir tieši uzsvērts par šodien par to dzintaru. Ļoti daudz, piemēram, mēs tagad savu klausamies to spēli, ļoti daudz var uzzināt jaunu par dzintaru. Un mēs paši arī uztaisījām, piedalījāmies, uztaisījām kartiņas un bildītes. Man ļoti piecina tas, ka arī ļoti daudz veca gada gājumu cilvēku piedalās, un tas man tiešām liels pārsteigums. Mums visu interesē, mums visu programmu interesē, un mums ir programma sastādīta jau līdz vakaram. Pēc tam mēs dodamies uz grāmatu ķēdi, bet pirms tam mēs gardi pēdam, un te mums ir jau pilna soma ar dāvaniņām, un mums viss patīk. Tas ir nozīmīgi. Kaut kur mēs arī izvirzamies. Ar tām mūs tikai noniecina, bet nu kaut kas mums tomēr arī ir. Kultūra šodien ienāca arī turpat blakus Centrālā tirguma esošajā autoostā, kas kļuva par tematiskās līnijas Okeānu Alkas mājvietu. Tur visas dienas garumā koncertēja pianisti. Interese par klavieru mūziku bija tik liela, ka pie ieejas zālē brīžiem veidojās rindas.